Vēsturiski ir izveidojies, ka kreisā krasta katlu māja Ventspilī atrodas pašā pilsētas centrā. Pēc katlu ieregulēšanas jau nākamajā nedēļā šajā pilsētas daļā smaržos pēc koka šķeldes to kaitīgo izmešu vietā, ko nācās pieciest, kurinot ar mazotu. Vēl paliek pārventā akmiņoglis, jo tur var attiecīgi temperatūra vajadzīga, kad tvaiku ražot, ko šķeldi nevar izdarīt. Un mūsu kreisajā krastā paliek kā rezerves kurināmais dīzeļdegviela, ja ir ļoti, ļoti augsts un nepietiek katlumājas jau. Tas varbūt nu, reizi tur 5 gados, varbūt dažas dienas, ja, bet nu, tāda rezerve ir paredzēta. Ventspils bija viena no tām pilsētām, ko nesasniedza gāzes vads. Tāpēc kopš padomju ekonomikas gadiem apkurē tika izmantots viens no dārgākajiem kurināmajiem. Katlu māju rekonstrukcija tiek veikta, pateicoties Ventspils pilsētas domes atbalstam un piesaistītajiem Eiropas Savienības kohēzijas fonda līdzekļiem – 6 miljonu latu apmērā. Tas nozīmē, ka pēc nedēļas divām šie šķeldes katli varēs strādāt par pilnu slodzi un pilnībā pilsētu nodrošināt ar apkuru. Turpmāk Ventspils siltums pakāpeniski pāries no mazuta kā kurināmā izmantošanas arī pārvents katlu mājā. Dīzeļdegvielas katlus atstājot kā rezervi. Šķeldu apkurē plāno izmantot vismaz 80%. Dotajā momentā šķeldes uzlabāšana ir nenotiek šeit šajā katlamāja. Šo šķeldu pieved nepieciešamības gadījumā tieši ar automašīnām. Arī nakts režīmā? Arī nakts režīmā, ja tas ir nepieciešams. Vai te strādās arī cilvēki, vai te ir pilnīga automātika? Katlamāja ir spējīgi strādāt automātiski pilnībā. Cilvēki nepieciešami, protams, lai apkalpotu šīs iekārtas, pieskatītu visu, veiktu nepieciešamos remontus, bet praktiski katlumājas darbībai personāls nav nepieciešams. Ieviešot alternatīvas kurināmā veidus, uzņēmums Ventspils siltums varēs veikt nepieciešamos aprēķinus un sākt gatavot pieteikumu regulātoram, lai samazinātu apkuras tarifu. Dotajā momentā mēs apmēram mēnesi strādāsim, var teikt, ne tikai testa režīmā, bet arī sapratīs, vai ir jāsaprot, kas notiek ar mūsu tehniski ekonomiskiem rādītājiem. Pēc šo rādītāju apkopošanas aprīļa mēnesī plānots iesniegt regulatorā pieteikumu par tarifu samazinājumu. Tarifs samazināsies pēc katlu mājas brīvības ielā 38 rekonstrukcijas pabeigšanas. Sola jaunais uzņēmuma vadītājs, kurš pašvaldības sijā vada tikai no šī gada. Kā veidojas jūsu sadarbība? Nu, viņiem tagad ir iespēja pierādīt, ko viņi var, ko viņi nevar. Nu, vadītājs ir pieredze no Rīgas, vai ne? Bet, nu, es negribu steigties, lai pastrādā, tad redzēsim. Un dodīs normāli šo projektu. Nu, tad varu uzskatīt, ka ugunskristības ir Ventspilī sekmīgi iziet. Šobrīd es nesteigtos ar kaut kādām uzslavām. Nu, arī man pamata šobrīd kritizēt, tas ar taisnību. Projektu pilnībā plānots pabeigt šogad. Tomēr augstā ziema un paaugstinātais tarifs Ventspilniekiem joprojām liek lauzīt galvu, kā nomaksāt rēķinus. Gonda Porniecina, Žodziņš, Kurzemes televīzija.